Lai sekmētu jauniešu izpratni par laikmatīgo mākslu un kultūras procesiem, Rotko muzejs šajā pavasarī nācis klajā ar iniciatīvu par jauniešu klubu. Ideja par jauniešu kluba izveidi Rotko muzejā īstenībā jau ir kādu laiku, bet tas droši vien tāds stimuls bija Britu padomes projekta konkursa Mēs savai kopienai, kuru mēs arī veiksmīgi iegūmām finansējumu, lai īstenotu pirmās jauniešu kluba aktivitātes. Līdz šim jaunieši varēja izmantot muzejā piedāvātās iespējas kultūrizglītojošās programmas Latvijas skolas soma ietvaros. Savukārt Rotko muzeja jauniešu kluba mērķis ir veidot aktīvu un radošu jauniešu kodolu, kas iesaistīsies muzeja aktivitātēs, veiks brīvprātīgo darbu, kļūs par izstāžu mediatoriem un realizēs savas radošās ieceres. Protams, mums ir svarīgi arī sākumā, īstenojot jauniešu klubu aktivitātes, stāstīt jauniešiem par to, kas ir laikmatīgā māksla, jo ļoti svarīgi tiešām ir veikt šo izglītojošo darbu sabiedrībā, lai varētu skaidrot kaut laikmatīgās mākslas procesus un norises. Mēs piedāvāsim arī radošās darbnīcas ar jauniem māksliniekiem, radošo darbnīcu ar mākslas terapeiti, jauniešu kluba dalībniekiem, būs iespēja aizbraukt arī uz Rīgu un iepazīties ar Latvijas Nacionālā mākslas muzeja jauniešu kluba aktīvistiem. Pirmajā tikšanās reizē 9. aprīlī interesi par Rotko muzeja jauniešu klubu izrādīja 22 jaunieši no Daugavpils pilsētas un Augšdaugavas novada. Man ir draudzene no savas skolas, kura ir saistīta ar šo tādu mākslas sfēru, un viņa mani uzaicināja, un es domāju, ka būs kaut kāds jauns, interesants eksperiences, un tāpēc es atnācu. Es gribu no sākuma paskatīties, jo, protams, arī negribas patērēt laiku, bet, man liekas, būs kaut kas interesants, un es gribētu piedalīties arī tālāk. Kopumā jaunieši atzina, ka šī ir saturīga brīvā laika pavadīšanas iespēja, iepazīstot mākslu, gūstot pieredzi muzeja darbā un iesaistoties kultūras satura veidošanā. Arī Rotko muzeja vadītājs Māris Čačka atzina, ka jauniešu klubs ir vērtīgs pienesums ne tikai muzejam, bet arī pašiem jauniešiem. Būtībā katrs jaunietis reģionā dzīvojušais, pilsētā dzīvojušais jaunietis, kurš ir aktīvs iesaistīties jebkurā no mūsu muzeja rīkotajām aktivitātēm, tā ir pievienotā vērtība viņiem pašiem, jo tā ir jauna pieredze, prakse sava veida, kā iesaistīties, iekļauties un būt noderīgam jau kultūras procesos. Un otra lieta, tā ir arī reāla fiziska palīdzība mums realizēt savus projektus, kuri ir vērsti arī uz jauniešu auditoriju. Rotko muzeja jauniešu klubs ir paredzēts vismaz 15 gadus veciem jauniešiem, kurus interesē māksla, dizains un aktuālās norises starptautiskas nozīmes kultūrvietā. Lai iesaistītos jauniešu klubā, interesanti var sazināties ar kluba koordinatori un Rotko muzeja izglītības programmu kuratori Mairitu Folkmani, rakstot uz e-pastu mairita.folkmane@daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.